Negaidīta brīvdiena, tā par šodienu saka iedzīvotāji reģionos. Nevienam vien tā sākusies ar bažām, vai būs kur likt bērnus, vai tiks pie ārsta, kā kursēs autobusi. Taču kopumā uzrunātie cilvēki bija priecājās par Latvijas panākumiem hokejā, un iedzīvotāju viedokļus apkopoja Ieva Benefelde no Skrundas televīzijas. Saeimas steidzamā kārtā pieņemtais lēmums par brīvdienu pirmdienā sociālajos tīklos izraisīs emociju izvirdumu. Liela daļa lēmuma pieņēmējus par to kritizēja, daļa aicināja izbaudīt brīvdienu un priecāties. Ielās sastopam cilvēkus, kuri gan izbaudīja, gan strādāja. Liepājā ielu remonta darbi nav apstājušies, arī puķiem cilvēku brīvdiena nenāktu par labu. Nu, es zinu, ka brīvdiena, bet neesi jautājis par samaksu. Iespējams, ka dubultā. Bet nu, mums ir zied, un tie ir obligāti jālē, nedrīkst neliet. Rosība arī Skrundas vidusskolas ēdnīcā. Pirmdiena nāca kā pārsteigums. Jāēdina daudz mazāk bērnu, bet ar tukšu vēderu nevar atstāt eksāmenu licējus un tā rīkotājus. Pēc tā Covid laika mēs jau esam palikuši tik fleksibli, ka mēs pielāgojamies jau jebkurai situācijai. Sanāca šoreiz tā kā vairāk kafejnīcā, ka pasūta, tad bišķiņ jāpagaida un tad uztaisam. Arī Valmieras novadā atzīst – pielāgojamies. Ierastā režīmā strādā gan slimnīca, gan atkrituma apsaimniekotāji, nestrādā piemēram bibliotēkas. Bērndārzos nodrošināts dežūrgrupas, bet skolās notiek eksāmeni. Pats svarīgākais sākumā bija no rīta saprast, ka sabiedriskais transports strādā pēc darba dienu režīma un grafika, jo arī mums skolēna autobusu maršruti tiek nodrošināti. Līdz ar to nu, tas kā bija arī tāda svarīga ziņa, jo bērniem ir uz eksāmeniem jānokļūst un arī uz skolām un dārziņiem, kam tas ir nepieciešams. Neviens vien no zielas satiktajiem cilvēkiem atzina, ka diena bija jāpārplāno. Mums ir uz izlaidumu bija jāgatavojās. Tas mums izjauc plānus. Gan puķis bija nopirkts šodien, gan kūka bija nopirkt. Tā kā... Ko nu? Nu, pārcelsies. Droši vien rītā mēģinās. Plāni kardināli mainījās. Uz darbu nav iet, uz skolu arī. Mēs tagad visi kopā pastaigājamies, bildējamies. Nedaudz ietekmēja, man arī vajadzēja asins analīzes nodot bērnam. Domāju, vai būs vai nebūs viņiem brīvs, vai nebūs, bet izrādās, ka viņi strādā. Bija pieraksts pie ārsta nepieņem. Tur aizgāja, arī nestrādā, bērnu dārsts nestrādā, ārsts nestrādā, bet tā principā nekā neietekmē. Esmu bezdarbniece. Bet satikām arī cilvēkus, kas atzina, ka bauda šo dienu. Lieliski, es noliku mašīnu, reku bez maksas, man to brīvdien. Izlikām karogu pie mājas. Un priecājamies. Mēs par laimi esmu valsts iestādē, tāpēc viss kārtībā. Sieva komerca sektorā, nu tad es šodien ar bērniem. Svinam. Iesim, noskatīsimies vēl datorā arī, kā sagaidīja. Ideāli. Es varu atpūsties, pavadīt vēl bērnu laiku. 4-3 vinējam tomēr hokejā, tā ir vēsture, vispār iegājām vēsturē. Iedzīvotāju viedokļus apkopoja Ieva Benefelde, Alans Peršavicis, Skrundas televīzija, sadarbībā ar LRT+, Zemgales reģionālo televīziju un TV Kurzeme.